Re, viss ēters ir te! Cik svēr Latvijā slavenākā ziemeļbrieža Elmo ragi? Šāda intriga Rīgas zoodārzā ap šo laiku gaisā virmoja gadu. Un atbilde ir noslēpums līdz ragus svinīgi nosver, un tas notika šodien. Vai šogad Elmo ragi ir smagāk nekā pērn? Stāst Judīte Čunka. Elmo bez ragiem palika jau 7. Decembrī. Vispirms ir jānoskaidro, cik grezni un lieli tie ir. Tiek saskaitīti žuburi. 33. Nu, iespaidīgi jāsaka tā, jā. Pagājušajā gadā Elmo lepojās ar 7 kilogramus smagu galvas rotu. Un? 6,45 kilogrami. Šī gada ziemeļbrieža Elmo ragus ar visprecīzāko minējumu atminējis ir Jānis Pivars. Uz vecumu ziemeļbriežiem ragi samazinās, bet paliek žuburaināki. Ziemeļbrieži ragus met katru gadu, un pārsvarā tas notiek pirms Ziemassvētkiem. Ragu nomešana ir nesāpīgs process, tā kā piena zobiņš izkrīt. Pēc ragu svara var spriest par dzīvnieka veselības stāvokli. Vai viņš joprojām pieaudzē ragu svaru, kā viņš jūtās, jo viņš jau mums nevar pastāstīt. Un tieši nosvarot ragus mēs redzam, viņam pieaugot vecumam, līdz pilnbriedam ragu svaram vajadzētu pieaugt. Ja tas tā nav, tā tad viņam kaut kas nav kārtībā ar veselību. Mūsu briedis, 10-gadīgais briedis, ir gana jau gados kungs. Un tieši tāpat kā no pagājušā gada uz šo gadu, viņu ragu svars mazliet samazinās, tas nozīmē, ka viņš patiešām ir iegājis dzīves otrajā periodā. Ja jau Elmo bez ragiem palika decembra sākumā, tad kas vilka Ziemassvētku vecīša ragavas? Matītem arī ir ragi, un matītes ziemeļbriežiem met ragus vasara. Tā kā, nu, atbilde varētu būt, ka Ziemassvētku vecīša ragavas velk matītes, kam vēl ir ragi. Kamēr visi apsprieda viņa ragus, Elmo ar savu saimi kautrīgi ieturēja pusdienas. Mielojās ar vislielāko gardumu – ķērpjiem, kas atvesti no Somijas. Judīte Čunka, Jevgēņija Kopilova, Krišjānis Leitis, Latvijas televīzija.